Sveiki, mīļie draugi! Mani sauc Andris Kiviņš, ārā ir kolosāls laiks, šodien sestdien, bet es atkal esmu uz dirzes no tā, ko es lasu internetā. Vienmēr sakot, vērsim pie ragiem. Folkloras kopupīts ir uzfilmējuši ārā svaigā gaisā apmēram 20 cilvēku sastāvā video klipu, kurā viņi propagandēja latgaļu, kultūras vērtības, latvisko dzīvesziņu un latviešu folkloru. Kāds pipuks rakstīs par viņiem iesniegumu, viņiem draud 5000 eiro sots. Savukārt, Samanta Tīna arī ir uzfilmējis klipu savai jaunajai dziesmai telpās, arī ar kādiem 20 cilvēkiem, kurā viņi savukārt propagandē geju kultūru, lesbiešu kultūru, transpersonu kultūru, propagandē agresīvu feminismu un, protams, arī sātnismu rituālu. Elementi tur ir redzami, piemēram, Bafometa ragi. Uzrakstiet Google Bafomets, palasiet, kas tas tāds ir, un pasieties, kādu simboliku izmanto pasaules popzvaigznes sakarā ar Bafomets savos klipos, un arī Samanta šinī savā dziesmā. Bet ne par to! Tagad jautājums, no kurienes tāda nevienlīdzība? Kāpēc vieniem rubī iekšā 5000 sodu, a otram nav nekas? Izrādās, folkloras kopu upīts esot amatieri, bet Samanta ar savām dejotājām, par kurām man ir jautājums, ar viņas ir profesionāls, esot profesionāls kolektīvs. Un to saka kultūras ministrijas sekretārs vietnieks Uldis Zariņš. Viņš saka tā: šobrīd nav atļaut amatieru kolektīvu pasākumu un nodarbības. Izņēmumi attiecas tikai uz profesionāļiem. Profesionāļiem tas ir darbs, ieņēmuma avots, nevis hobijs vai brīvā laika pavadīšana. Un tagad man ir jautājums tev, Uldis Zariņ. Es nesākšu analizēt, kurš ir profesionāls un kurš ir amatieris, bet jautājums viens. Kāpēc, ja profesionāļiem viss ir atļauts, jau gadu nekas nenotiek? Un otrkārt, vai bīstamais, neizpētītais, nāvējošais, draudīgais vīrus atpazīst profesionāļus no amatieriem? Kā tu domā, Uldis Zariņ, un kā domājat jūs, cilvēki?